Jēkabpilī jau kopš pavasara notiek Viestura ielas pārbūves darbi, un vienā ielas posmā jau pabeigti apakšzemes darbi un izbūvēta asfalta apakškārta. Tomēr svaigi klātajā asfalta sagumā jau radies pirmais bojājums – tas iebrucis ūdensvada avārijas dēļ. Plīsis vecais ūdensvads. Viestura ielas posmā, kuru skārusi problēma, būdarbus veica CRR Revīde. Ūdensvads plīsa Viesītas ielas galā pie krustojuma ar Viestura ielu. Šobrīd ūdensvada avārija jau novērsta un bojājuma vieta aizbērta ar šķēmbu segumu. Būdarbu vadītājs Edgars Štāls informē, ka ūdensvads šajā Viesītas ielas posmā netika mainīts, jo tas nebija paredzēts būvprojektā. Savukārt būvniekiem veicot darbus, nesot bijis zināms par vecā ūdensvada tehnisko stāvokli. Pēc konsultēšanās ar SIA Jēkabpils ūdens, Jēkabpils pilsētas pašvaldība pieņēmusi lēmumu konkrētajā Viesītas ielas posmā, kur vēl ir vecais ūdensvads, izbūvēt jaunu. Tas nozīmē, ka nāksies demontēt aptuveni 40 metrus svaigi klātā asfalta. Katrai lietai un katrai vietai ir kaut kāds savas problēmas, teiksim, sakne, un tas ir vārds uzvārds. Mēs noteikti, es pa ziemas mēnešiem noskaidrošu, kura neizdarība tā bija, kad šie darbi netika iekļauti. Kāpēc viņi un kurš bija pie tā lēmuma pieņemšanas brīdī? Es tajā mirklī pašvaldībā vadošā amatā nestrādāju, bet es to noteikti tagad noskaidrošu, jo tas manā skatījumā guldot miljonus infrastruktūrā atstāt pārdesmit metrus vecās ūdensvada kanalizācijas vai jebkādas citas komunikācijas ir neprāts. Vienkārši es skaidri redzēšu pēc visām dokumentācijām, kas ir pieņēmis šādu lēmumu. Un tad attiecīgi, ja tas darbinieks vēl uz doto mirkli strādā pašvaldībā, tad mēs nopietni par to runāsim. Pašvaldībā skaidro, ka projektā jāveic izmaiņas, tādēļ ūdensvada maiņa pie Viestura ielas un Viesītas ielas krustojuma tiks veikta pavasarī. Tas prasīs papildu darbu būvniekiem un papildu izmaksas vietvarai, bet tas jādara, jo vecā ūdensvada eksploatācijas laiks ir vairāki gadu desmiti. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.